Pārstos atkal rakusī atskrējušas, nez no goras puses līdzi paņēmušas priekotās. Lecam nu visi draugi kā manās, prom pa meža ceļu līgumotu, skaisti baltu zīmas uzglaznotu. Braucam tālāk līdzmība kur mīt, tur zīmas prieki sāksies jau to līt. Res, kad ir kur saulē debesīs, priecājas un ļaudīm prieku sūta, kurš gan nav tik daudz vaļu apnesīs. Ziemā draugs laimī atrast nav grūti, kalna galā sniegā vīra seju, rotā smaids, kas aicina uz deju. Ai, lai notiek tā, kā ziemā grib, lai žamies lejā kā manās patrīm. Priecājas un ļaudīm rieku sūta, kurš gan auti daudz vaļu apnesīs. Ziemā draugs laimī atrast tavu grūti, sniega pārslas zemi paklaikusi. Atskrējušas, nez no kuras puses, līdzi paņēmušas priekotās. Lecam no visi draugi kā manās, prom pa meža ceļu līgumotu. Skaisti baltu, ziemas uzglaznotu, braucam tālāk liekspībā gurnīt. Tur ziemas prieki sāksies jau to līt, riskat ir disko solē debesīs. Priecājas un ļaudīm rieku sūta, kurš gan auti daudz vaļu apnesīs. Ziemā draugs laimī atrast nav grūti, kalnā galā sniegā vīra seju, rotā smaids, kas aicina uz deju. Ai, lai notiek tā, kā ziemā grib. Sarkanais krustiņš, tieši tam sarkanā krustiņa iekšpusē sēdēs mētene ar koferiem, priekš lauzumiem, līmējumiem un ausu pielīmēšanai. Tas nav joks, tas ir diezgan nopietni. Par trasi pārjo stāstīs Jānis Andrus Šaits, bet vienu lietu es pateikšu tomēr kā slepotājs. To vienu lietu es pateikšu tātad. Tikai zaķu plēsēju un plēsēju ļūtnes grupai ir viens liels spēcīgs nobrauciens, taisnis. Nu, ja kāds krīt, tad viņam jātiek ir ātri malā, lai citi nebrauc viņam virsū. Un viens nobrauciens ir ar līkumu pietiekošās. Viņam ir uztaisījis arī kurvis malā, var tā kā piebalgs ceļos kantēt. Bet, nu, ļoti saprātīgi. Var arī piebremzēt, ja nejūtas stabils. Nu, un par startu tā. 15 minūtes. Tad pēc tā brīža, kad mēs šeit izklīdīsim, būs starts tātad vilcēniem. Tiklīdz viņi nostartēs te pēc dažām minūtēm, kad nostāsies, būs starts zaķēniem. Tad tie nostartēs, tad pēc 5 minūtēm starts būs plēsējiem. Vēl pēc 5 minūtēm būs starts. Tiem tur zaķenēm, nu labi, zaķenēm. Un tad, tomēr pēc 10 minūtēm būs starts, nu tiem, ka viņi stiprie zobri. Ja kādi jautājumi būs, ja Jānis vēl papildu informāciju. Informācija tikai tāda, ka katru dienu līdz tādu sakās teritorijā dežūrē kāds no dzīvniekiem.
šodien izlaisti ir vilki un mežcūks, tā kā neuztraucieties, ja jūs viņus satiekat dabas takās. Man ļoti liels prieks, ka Līgatnes dabas takas organizē šo pasākumu, un ne tikai šo, bet pasākums šeit katru dienu un katru sētdienu, svētdienu. Un man tā liekas, ka šodien 23. janvārds ir tā diena, ka mēs tā šī gada kultūras un turismu sezonu Līgatnes valdā atklājam ar daudz vienīgiem pasākumiem, gan šeit, gan skaļupēc, gan tā tālāk. Priecājieties, baudiet skaisto dabu, sveicinieties ar vilkiem, mežacūkām, kas tur bija. Un vēl man ir liels prieks. Man ir liels prieks, ka Mārs Mitrēvis ir no laši tērājiem pārmeties, ka slēpot gribētājiem. Tas arī labi. Bet, nu, varbūt Līgatnes šeit ir brīvāk jūs jāmēs. Es neķeru lašus, es ķeru večus, bet cenšos, lai viņam būtu arī lasis. Kalna galā sniega vīra seju, rotās maits, kas aicina uz deju, ai, lai notiek tā, kā ziemā grib. Sniega pārstos atkal lūgā klusī, atskrējušas neznoguras puses, līdzi paņēmušas priekotās, lecam nu visi draugi kā manās. Prompa meža ceļu līkumotu, skaisti baltu, zīmas uzglaznotu, braucam tālāk līdzmība kur mīt, tur zīmas prieki sāksies jau to līt. Reskatieties, kur saule debesīs, priecājas un ļaudīm prieku sūta, kurš gan auti daudz vaļu apnesīs, ziemā draugs laimī atrast nav grūti. Kalna galā sniega vīra seju, rotās maits, kas aicina uz deju, ai, lai notiek tā, kā ziemā grib, lai žamies lejā, kā manās patrīm. Reskatieties, kur saule debesīs, priecājas un ļaudīm rieku sūta, kurš gan auti daudz vaļu apnesīs. Ziemā draugs, laimī atrast tavu grūti, sniega pārslas zemi paklaikusi, atskrējušas neznoguras puses, līdzi paņēmušas priekotās, lecam no visi draugi kā manās. Prompa meža ceļu līgumotu, skaisti baltu, ziemas uzgleznotu, braucam tālāk, līdzmība gurmīt, tur ziemas prieki sāksies jau to.